Aleksandrs Goru. Jā, tas ar citādi viņš spēlē Krievijas Superlīgā 7. labākā komandā, vai labāk, faktiski pat nezinām. Ja vārti, bet ir jāgūst vārti. Lūk, bīstama situācija un... Pirmo metienu atsit Masāļskis un blakus tur ir tikai Baltievi. Un kas pa prieku viņa rindās 4-2, jāspēlē cik nepilns 11 minūtes. Un Latvijai jāgūst 3 vārtus, nezaudējot nevienas, lai brauktu uz Turīnas olimpiskām spēlēm. Atkal šis nevajadzīgais. Jūrija Apmalis te vārtu priekšā viens mūsu aizsargs Reķis. Un tālāk ne Semjonovs, ne Krastīņš nevar palīdzēt Masāļskis. Nu, tribīns arī pieklusuši, te jāgaidīja tiešām brīnums. Metiens pa vārtiem, labs metiens. Jāmet vēlreiz. Armāns Bērziņš ir 6. spēlētājs. Nu, jāmet iekšā. Vēl viens. Jā! Bērziņš. Leonīds Berisnevs jautājums par to, ka noņēma vārtsargu un Malacis riskēja, bet kāds cīpalē 4 minūtes un 49 sekundes. Rezultāts kļūst 3-4. Jā, Bērziņš un vārti. Latvijai cerība 3-4, bet vienalga 2 vārti vēl jāgūst. Tagad reklāma. Nebija viņam ērti un tagad Koļcovs. Ozoliņš. Nu, piespēle. Lieliski, Patiļevs. Nu, tagad jāgūst īša vārti. Un Sprukts Jānis. Sprukts 4-4. Lūk, 4-4. Jāspēlē vēl ir 3 minūtes un 2 sekundes. 4-4. 16:58 spēlēts. Sprukts burtiski izcīna. Bet no Paņķeļējos arī bija labās jau situācijā. Meta Šabanovs labi izgāja, bet tagad jau šoks Baltkrieviem pārtraukums. Zakairovs saķer seju. Līdzutēji atdzīvojas. Cik ir laika? Ļoti maz. 3 minūtes un 2 sekundes. Skatāmies atkārtojumu. Saulēcīgi piespēle pirmkārt bija viena no retajām reizēm. Paņķeļējos. Virsū tas nekas un te... Un Sprukts atkal cīņā pret pretinieku. Bez gūtiem vārtiem pirmā maiņa šodien. Un Reķis Krastīņš. Skaidrs, ka Masāļskis tagad nevar vēl izskriet ņemt nost. Semjonovs iemetienā izcīna ripu Niževijas atpakaļ aizsargam. Reķis Krastīņam, Krastīņš pretnieku zonā, ieraida ripu. Tur pēc atsteidz Niževijas. Šabanovs vārtsargs pietur ripu, atstāja to Stasam. Stas uz priekšu un šeit piespiežot mūsu spēlētājus Krastīņu pie apmals. Ripa tiek atstāja pretinieku laukuma Latvijā. Latvija iet uz priekšu, slidos priekšu Semjonovs. Piespiež ripu un Krastīņš cīnās. Ripa ir pagaidām cīņā pie apmals. Mūsējiem. Tā Bijevs. Atspēlēs Krastīņam. Grūtu pretinieks bija priekšā. Tīpa mēģins. Jā! Semjonovs. Pirmā maiņa beidzot būs klāt. Baltkrievi šokā. Baltkrievi izlaiž šokā. Tas ir kaut kas neredzēts. Nu tagad jācīnās līdz beigām. Baltkrievi var tagad viņiem jāriskē. 5 minūtes 29 sekundes. Vēl 16 minūtēs sākoties bija 2-4. Bērziņš 15-11, kad spēlēts 3-4. Sprukts, cik tad bija spēlēts pusotru minūtu pagaida. Tagad Semjonovs. Semjonovs. Metiens Ripa vārtos. Tev teicu, Šabanovs nav glābējs, bet es gribu uzteikt Leonīdu Berisnevu, kad viņš noņēma vārtsargu, vēl jāspēlē bija 6 minūtes. Rezultāts 5-4. Nu, Sprukts lielākais cīnītājs, viens no lielākajiem mūsu komandā. Visi, protams, cīnītāji lieliski šodien. Kaut kas tāds nav redzēts. Tagad ir jāspēlē tikpat aktīvi kā 15 sekundes, Maris. Jā, 15 sekundes. Neļaut. Un tagad ir jābūt Ripa mūsējiem, Krastīņam ārā no zonas. Ārā izdodas. Jā, Ripa ir ārā no zonas. 2 sekundes vienā. Jā! Gluži vai neiespējamais. Tā
Turpinājums 15. februāris. Nākamajā gadā jau pirmā spēle ASV Latvija 22:00 tiešraidē Latvijas televīzijas no Turīnas Olimpiskajām spēlēm. Latvija vienā grupā ar ASV, attiecīgi, kas vēl spēlē šajā grupā, Zviedrija, Slovākija, Krievija un Latvija, un tad vai nu Kazahstāna, vai nu kas tur vēl, Francija var iekļūt, tas par to mums maz bēda. Tas nu tiešām ir brīnums. Šī diena, šis mačs, un tie, kas redzēja visu mūžu, varēs atcerēties toreiz tajā datumā, kā Latvija uzvarēja. Ja būtu vienkārši uzvara, tā piemiršos, bet šādas uzvaras neaizmirstīsies nekad. No Baltkrievijas, es domāju, vēl pēc spēles būs dažām labām noraidījums. Viņi te brūk jau tiesnešiem virsū, to mēs neredzējām šobrīd. Latvija brauc uz Turīnu, šī jaunā hokejas paudze jau pusjauna komanda tomēr. Un pirmā spēle ar uzreiz ar Ameriku 15. februāris. Un cits smečs pavisam komandai delegācija ar hokeja izlasa ar komandu Olimpiskajā turnīrā otro reizi.